Andrejs Noviskis un Dmitrijs Smolkins ideju savam produktam noskatīja Krievijā. Pēc būtības tas ir akmens tapetes, tikai atšķirībā no aizgūtā šīs tik tiešām lokās. Tāpēc arī produkts ir nosaukts par lokano akmeni. Pamatā tas sastāv no marmora un kvarca smiltīm. Sākumā smiltis tiek krāsots. Tā tas uzklāja uz stikla šķiedri sauduma un sagriež pa izmēriem. Jaunajā materiāla pazeminājas materiāla biezums un palielinājas materiāla pamati īpašības. Jūs varat redzēt, ka viņš ir lokans un izskatās kā akmeņu tāpatis. Andrejs demonstrē, kā izskatās citu produkti, kas ražoti pēc līdzīgas tehnoloģijas. Pie mums ir pa viņas ražotas pāraugi un kā jūs varat redzēt, materiāls nav lokums. Materiālu var pielīmēt pie jebkuras virsmas – betona, koka, plasmas, tā skaitā arī nelidzenām un apaļām virsmām. Prasības virsmas sagatavošanai nav augstas. Materiāls ir izturīgs pret sauli, salu un mitrumu, kā arī ilgstoši saglabā savas īpašības. Idejas līdzautors Dmitrijs Smolkins nu gan ir pensijā, taču joprojām seko līdzi notiekošajam rūpnīcā. Pilsēta noveco. Daudzi tās iedzīvotāji jau ir gados, un remonti tie ir diezgan sarežģīti un dārgi. Dzirdējām tādu nosaukumu – akmens tapetes. Mums ieinteresēja, kas tas ir. Redzējām fasādes, kas tiek aplīmētas ar akmeni, bet, kad ieraudzījām šo materiālu, sapratām, ka ar šo materiālu remontu varēs paveikt tik viena vecmāmiņa, kas kaut reizi ir līmējusi tapetes. Pēc materiāla pielīmešana jau sienas neizskatās kumīgi un mākslās ideja. Un daudz fantāziju var pielietot mūsu mājās. Lai arī daugavpilieši saņēmuši piedāvājumus pārpirkt viņu modernizēto tehnoloģiju, tas nav viņu mērķis. Plāns ir turpināt attīstīties un paplašināties, ar vien vairāk konkurējot ar citiem apdares materiāliem. Jevģenijs Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, Pāvels Knikins, LRT+.